jau diezgan pamatīgi pārdzīvojumi pēdējā mēneša laikā piemeklējuši Latvijas iedzīvotājs. Šķiet kāds no mums bijis mazākais nepatīkam pārsteigts saņemot jaunos elektrības rēķinus un redzot sadales tarifus. Un papildu tam pamatīgas rūpes un galvas sāpes sagādājuši arī nesenie laikapstākļi vētra un liela grauda krusa. Un tā kā abi šie jautājumi ietilpst klimata un enerģētikas ministrijas lauciņā, tad šajā rītā uz sarunu esam aicinājuši šīs nozeres ministru Raimondu Čudaru. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Čudara kungs! Jo elektroenerģijas tarifu rēķinu pieaugums sadales tarifi, pavisam īsti, cik ekonomiski pamatots, jūsuprāt, ir šis kāpums? Un pat, ja tas ir pamatots, vai šis bija īstais brīdis sarīkot iedzīvotājiem šādu pārsteigumu? Tarifu ekonomikas pamatotību uzņēmumiem, kuri sniedz sabiedrisko pakalpojumu, protams, pārbauda īpaša likumā noteikta sabiedriskā regulēšanas komisija, kura to ir veikusi un atzinusi, ka tie ir ekonomiski pamatoti. Tāpat laikā šobrīd mums ir apņemšanās no sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas to pārskatīt biežāk, vēlreiz pārliecinoties par to, vai tarifi ir pamatoti un vai tie atbilst šī brīža ekonomiskai situācijai. Es piekrītu tam, ka ņemot vērā, ka tarifi netika pārskatīti būtiski turpat pēdējo 5 gadu laikā, līdz ar to ir uzkrājušies izdevumi un zaudējumi. Sadales tīkli ir strādājuši, diemžēl, pēdējos gadus tiešām ar zaudējumiem. Šie uzkrātie zaudējumi radījuši ļoti nepatīkamu lēcienu tarifā, kas tik tiešām ir atstājis iespaidu uz gandrīz katru mājsaimniecību. Bet tas jautājums droši vien ir iedzīvotājiem, nu, kuriem šobrīd ir objektīvas problēmas sekt jaunos tēriņus, vai ir pamats vispār cerēt uz kaut kādu atbalstu no valsts puses un ar komersantiem arī? Valdība jau šajā nedēļā ir pieņēmusi virkni soļus, kas saistīti tieši ar šo negatīvo seku mazināšanu mājsaimniecībām. Mēs esam paplašinājuši atbalstu tā saucamam aizsargāto lietotāju lokam. Tajā tiek ietverts daudz bērnu ģimenes, masturīgās, trūcīgās ģimenes, kā arī ģimenes ar pirmās grupas invaliditāti un mūžīgiem bērniem. Un kopumā tātad jāgrāk šie aizsargātie lietotāji savus rēķinos saņēma atlaidi daudz bērnu ģimenes 20, tad tagad tas būs 25 jauno augusta mēneša. Savukārt pārējām kategorijām tas būs no 15 uz 20. Šie soļi tiek spērti un kopumā tas šobrīd valsts budžetā šajā gadā izmaksās 26 miljoni eiro, proti tas ir mērķēts pabalsts un aptver aptuveni 100 tūkstošu mājsaimniecību, vai šajā gadījumā 100 tūkstošu pieslēgumu. Otrs aspekts, kas arī ir būtisks, ir saistīts tieši ar trīs fāžu pieslēgumiem un noteiktu amperāžu, kas ir bijusi. Vispirms, tik tiešām mēs esam jaunā situācijā, ka katrai mājsaimniecībai būtu jāpārskata savi pieslēguma parametri, vai tie atbilst tam, kas tiešām ir nepieciešams. Un tas prasīs zinām laiku. Pielāgoties šai situācijai, kurā tieši abonenta maksa vai fiksētā maksa par pieslēgumu ir būtiski struktūrā mainīta atšķirībā no iepriekšējā tarifa perioda. Šeit ir nepieciešams meklēt tiešām atbalsta mehanismu, lai tajās mājsaimniecībās, kur kāpums bijis, pa kārtu lielāks, sniegtu zināmu ierobežot atbalstu noteiktā termiņā, lai šīs mājsaimniecības spētu pielāgoties jaunajai situācijai. Es arī pieminēšu, ka sadales tīkli ir gatavi atjaunot pieslēgumu jaudu bez maksas gadījumā, ja samazinot pieslēgumu jaudu ir izrādījies, ka tā nav atbilstoša tam patēriņu paradumam, kāds konkrētā mājsaimniecībā ir. Ja. Starp citu, ar sadales tarifiem jaudu uzturēšanas izmaksām, kā mēs izskatāmies salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju? Jo izskanējuši runas, ka Lietuva, teiksim, ar šiem pašiem uzdevumiem tiek galā lētāk. Mums ir divas daļas. Pirmā daļa, ka jaunie tarifi nodrošina Latvijas konkurētspēju uzņēmējdarbības sektorā. Tieši energoietilpīgie uzņēmumi jaunajā tarifā redz lielu iespēju. Tie ir salīdzinoši arī ar Baltijas reģionu izdevīgākie. Un tie, protams, veicina to, ka mums ir investīcijas un uzņēmējdarbība šajā gadījumā izvēlas tieši Latviju nozerēs, kuras ir energoietilpīgas. Tā ir labā ziņa. Sliktā ziņa ir saistīta ar mājsaimniecības sektoru, kurā ekonomiski objektīvi izreikinātais tarifs ir lielāks,
Igaunijas gadījumā tas ir, salīdzinot ar Latviju, ja mēs salīdzinām, protams, kilovatu patēriņu pret adekvātu jaudu, ir tātad aptuveni, mēs runājam par 10 eiro starpību, un Lietuvā tas ir tiešām maisaimniecībām šobrīd vēl labāks. Tomēr man ir jāmin, ka ne Lietuvā, ne Igaunijā nav notikusi tarifu pārskatīšana pēdējā laikā. Un šī ir joma, kas strauji attīstās, ir notiek straujas izmaiņas, un tīkla ilgspēja, tas, ka tīkls var funkcionēt ilgspējīgi un nodrošināt šo pakalpojumu, ir izšķirošā. Mēs nevaram atļauties situāciju, kad pie noteiktiem apstākļiem sadales tīkls vairs nespēja pildīt savu funkciju kopumā valstī. Līdz ar to, ja mēs salīdzinām ar mūsu kolēģiem Ziemeļos un Dienvidos, tad man ir jāsaka, ka šis process sāpīgais viņiem vēl ir priekšā. Noslēdzot par elektrību, kā šobrīd sokas ar Latvijas atvienošanos no tā sauktā BREL elektrosavienojuma ar Baltkrieviju un Krieviju? Mēs esam pilnīgi skaidri noteikuši datumu, un man ir liels prieks, ka mēs to esam noteikuši kopā ar mūsu Baltijas kolēģiem Igauniju un Lietuvu. Šis datums, kad Baltija kopumā atslēdzās no vēsturiskā BREL tīkla, ir 25. Gada februāris. Mums ir daudz mājas darbi, ir vesels virkni ar sarakstu darbu, ko mums ir jāizpilda kopumā, tie ir izaicinoši, bet šobrīd mēs ejam atbilstoši grafikam. Un faktiski šo vēsturisko saiti, kas šobrīd mums ir ar agresoru valstīm, to ir jāatzīst, mēs pilnībā pārtrauksim 25. Gada februārī un pieslēgsimies Centrālās Eiropas tīkliem, kas elektroenerģijas jomā mūs ļaus vērtēt pilnīgā Eiropas sastāvdaļu. Skaidrs, ka vasara iet uz beigām, un tas parasti jau ir laiks, kad jāsāk domāt par nākamo apkuras sezonu. Kāda šobrīd ir situācija ar Latvijas gāzes krājumiem? Tā ir paredzēta un tā ir kontrolēta. Mēs šobrīd runājam, ka Inčukalna gāzes krātuve ir pilnībā rezervēta jaudu ziņā. Un ja mēs runājam par tādiem skaitļiem salīdzinošiem, tā aptuveni no 20 teravatu stundām, kas būtu pieejama kā uzkrāšanas apjoms, jau šobrīd ir iepumpēta aptuveni 17 teravatu stundas, kas norāda uz to, ka pilnībā tiek nodrošinātas gāzes piegādes iespējas ne tikai Latvijā, bet kopumā reģionā, kur Inčukalnam ir izšķirošā loma kā galvenajam gāzes krātuves punktam. Līdz ar to mēs neredzam riskus, kas saistīti ar gāzes pietiekamību. Tas arī liecina par to, ka mūsu iepriekšējā debata par Skultes terminālu vai par nepieciešamību to izbūvēt, tomēr ir jāatstāja pagātnē. Infrastruktūra, kas saistīta ar gāzes piegādi kopumā reģionā, ir attīstīta, tā ir pieejama un tā nodrošina gāzes plūsmu nepieciešamos apjomos. Jā, bija iecerījā, kad tika stiprināta sadarbība ar Paldinsku terminālu Igaunijā, tur viss darbojās, viss devās par kaut ko vienoties ar Igauņiem. Mēs esam vienojušies ar saviem Igauņu kolēģiem par Paldisku terminālu, kurš, kā jūs zināt, šobrīd nefunkcionē, bet faktiski ir gatavs, ja pie tā tiek pietāvots kuģis nodrošināt sašķinātās gāzes uzņemšanu. Mums ir vienošanās, ka gadījumā, ja mēs sastopamies ar ekstrēmu situāciju gāzes piegādē, tad šis mūsu rezerves plāns vai plāns B tiek iedarbināts. Un mēs esam tam gatavi. Bet, kā minēju, šobrīd nekas par to neliecina. Vai tā apņemšanās nepirkt Krievijas gāzi tiek reāli pildīta un nebūs jāpārskata? Šī apņemšanās ir pilnīgi cieta, tā ir noteikta un tā tiek pildīta. Godīgi mums attiecībā uz propānu gāzi ir zināma daļa vēl aizvien Krievijas gāzes, kas dažādos ceļos ienāk Latvijā, bet šī gāze faktiski ļoti relatīvi mazā apjomā un faktiski šobrīd arī ir kopumā debata par šīs gāzes aizliekšanu vai eksporta aizliekšanu no Krievijas kopumā, ne tik Baltijā un Eiropas Savienībā, bet mēs esam pilnībā atteikušies no Krievijas dabas gāzes un sašķirinātā dabas gāzes Eiropā ir kļuvis par galveno enerģētisko avotu vēl aizvien. Nestoties to, ka tā ir fosīla, tomēr tā spēlē ļoti būtisku lomu šobrīd.
Enerģētika tas ir viens no jūsu atbildības lauciņiem, otrs ir klimats, kā jau arī ministrijas nosaukumā. Un šajā vasarā esam piedzīvojuši diezgan netipiskus laikapstākļus, ilgstošu sausumu, karstuma rekordu, spēcīgas vētras, vairākas, tā skaitā ar Lielgraudu krusu. Acīm redzot, no klimata pārmaiņām neesam pasargāti, bet vai esam tam gatavi arī tādā valsts pārvaldes līmenī, proti sekt zaudējumus zemniekiem operatīvi arī raidījuma sākumā mums bija stāsts par to, ka nu, zemnieki nevar sagaidīt Dobeles pusē kompensācijas, brīdināt iedzīvotājus par draudošām briesmām apziņošanas sistēmu. Cik esam gatavi klimata pārmaiņām? Ir divi aspekti, ko jūs minējāt. Ja mēs runājam par atbalstu aspektu situācijā, kurā iedzīvotāji, cilvēki cieši no pārmaiņām, ekstremām klimata pārmaiņām, tad, protams, tomēr ir svarīga apdrošināšanas sistēma un katram tomēr domāt par iespējamām sekām. Mēs saskaramies un saskaramies arvien vairāk, to mēs redzējām Jēkabpils gadījumā un to mēs redzējām arī Dobeles un Tukuma gadījumā ar situācijām, kuras ir ārpus ierastā rāmja. Cik bieži tās atkārtosies, tas, protams, nav paredzams jautājums, bet tās atkārtojas. Līdz ar to arī šajā gadījumā valdība īpaši ir lēmusi par pasākumiem, kas īpaši ir saistīti ar atbalstu, un tas tā noteikti arī būs. Tanīpat laikā mums ir jāapzinās, ka apdrošināšana, domāšana par to, ko var izraisīt šāda veida dabas parādības, ir, protams, mūsu ikdiena, un par to ir jādomā. Varbūt tad vienkārši arī jādomā par to, ka, piemēram, tiem cilvēkiem, kam tāpat lauksaimniecība ir bizness, nu, ka tā apdrošināšana ir kā obligāts pasākums. Līdzīgi, ja tu ņem bankā kredītu mājā, nu, tu nemaz nevar viņu neapdrošināt. Jums ir pilnīga taisnība. Mums ir jārēķinās, ka tā kļūs arvien vairāk mūsu ikdiena, un to vienkārši ir jāiekalkulē, ja purā uzņēmē darbībā, ko mēs veicam, tā skaitā arī lauksaimniecībā. Jā. Kā šobrīd valdībā virzās ar to apziņošanas sistēmu, lai iedzīvotāji tiktu laikus brīdināti par to, ka viņi virzienā virzās vētra? Tā, šajā gadījumā tas varbūt ir man kolēģi no iekšlietu ministrijas galvenais uzdevums, jebkurā gadījumā. Iekšlietu ministrija jau vairāk kā 10 gadus pie tās apziņošanas. Es ceru, ka mēs esam situācijā, ka sistēma būs darboties spējīga tuvākā laikā.